beigsies. Cik man tas labi izdosies, es nezinu, tas būs atkarīgs no tā, vai mēs beigsim sarunu 5 vai 6. Šovakar centīsimies būt laicīgi. Šodienas saruna būs par to, kā sadalīt 3 miljārdus eiro. Es nekļūdījos. Varbūt pat vairāk nekā 3 miljārdus eiro, kas varētu būt nepieciešami, vai kas ir tas iespējamais potenciālais tirgus apjoms energoefektivitātei Latvijā, ēku renovācijai, siltuma noturības un ventilācijas un citu sistēmu darbības efektivitātes uzlabošanas pasākumu veikšanai. Un man ir liels prieks tādēļ redzēt tik kuplu apmeklētu pasākumu. Daudzdzīvokļu ēku atjaunošana, aizsargājot iedzīvotāju intereses. Mums ir virkne runātāju no dažādām iesaistītajām pusēm, pētnieki, zinātnieki, praktiķi, finansisti, auditorijā vēl plašāks pārstāvēto interesēto pušu loks. Uzzināsim sīkāk, kas ir EPC plus vai EPL, energoservisa pakalpojumu līgumi, kā optimālāk veidot nākotnē finanšu plūsmas, lai varētu nodrošināt finansējumu energoefektivitātes pasākumu īstenošanai arī pēc tam, vai arī apstākļos, kad Eiropas Savienības finansējums ir ierobežots vai apsīkst šim nolūkam, vai arī līdzfinansējums, kas ir nepieciešams, ir nepietiekams. Respektīvi, kā padarīt energoefektivitātes pasākumu īstenošanu sistēmiski noturīgu, stabilu un ilgspējīgu, lai mums nebūtu situācijas nākotnē, kad energoefektivitātes pasākums ēku renovācijai un siltināšanai, citu pasākumu veikšanai nevar veikt vai nav iespējams veikt tikai tādēļ, ka pietrūkst finansējuma vai nav pieejams finansējums. Es ceru, ka šīs dienas sarunu uzstāšanos un diskusiju beigās mums kļūs mazliet skaidrāks vai labāks sapratni par to, kādā veidā šāds mehānisms nākotnē varētu strādāt un kā tad sadalīt tos vairāk kā 3 miljārdus eiro vai pārskatāmā nākotnē. Es domāju, ar šo optimistisko noti es beigšu šo saturisko ievadu, par ko vairāk stāstīs pasākumu saimnieki, bet vēl es vēlētos piebilst, ka jautājumus varēsim uzdot runātājiem tad, ja laiks to ļaus uzreiz pēc prezentācijas, varbūt 1-2 jautājumus. Ja nē, tad sagaidīsim diskusijas beigas, varēsim uzdot savus jautājumus runātājiem visiem. Vēl viena iespēja uzdot jautājumus ir iesūtīt īsziņas veidā uz programmiņas apakšā norādīto mobilā tālruņa numuru. Jautājumi tiks apkopoti un arī, ja laiks ļaus, tad tos varēs uzdot uzreiz pēc prezentācijas. Ja nē, tad visas diskusijas beigās pēc 25, teiksim, pirms 5 mēs varēsim cerams dzirdēt atbildes uz visiem jūsu iesūtītiem jautājumiem. Paredzēt neliela pauze arī apmēram 15:03 uz 15 minūtēm, bet ļaujiet man šobrīd dot vārdu pirmajai uzrunai par pašu SUNShINE projektu. Saulains laiks ārā, saulains laiks zālē un saulaina uzruna no Dagnijas Blumbergas puses Vides aizsardzības siltuma sistēmu institūta direktore par SUNShINE projektu. Un pēc tam Gerards Bruijnse no Funding for Future organizācijas. Lūdzu, Dagnija. Labdien! Man liels prieks jūs sveikt mūsu fakultātes jaunajās telpās. Un es saprotu to, ka jūs tagad redzat, cik labi mums ir lielisks ne tikai telpas, bet arī ir studentiem atsevišķi telpas, kur viņi var arī ārpus lekcijām nodarboties. Ja mēs salīdzinām telpas, kas mums ir Krono Bulvārī vietas, tad tagad mēs esam telpās ar specifisku auru, kur zinātnē mēs varējuši izdarīt daudz vairāk nekā iepriekšējā 10 gados pāris gadu laikā. Un
Ja jūs gribat nākt pie mums ciemos, tad institūts, Vides aizsardzības un institūts atrodas 6. stāvā. Bet es gribu jūs veikt tieši ar to, ka jūs esat gatavi un jūs esat tik daudz, kas gribētu saprast, ko darīt ar daudzdzīvokļu ēkām, ko darīt ar daudzdzīvokļu ēku siltināšanu, jo it kā mums ir ēkas un labi piemēri, bet ir izdarīts ļoti maz. Bet izdarīt var ļoti daudz un samazināt enerģijas patēriņu, sākot no 30% līdz 50% katrā daudzdzīvokļu ēkā. Un tas mūsu projekts, kurš ir faktiski viens no tādiem pirmajiem projektiem, kas ir Apvārsnes 2020 Latvijā akceptēts, ir šis SUNShINE projekts, kura ietvaros būs mēģinājums un ir mēģinājums parādīt to, kādas varētu būt finansējuma schēmas. Visi mēs zinām, siltināšanai ir nepieciešama nauda. Un no tā, kāds būs rezultāts, ir atkarīgs, kas šo te naudu apsaimnieko un kādā veidā to izdarīt. Tas, ka Eiropas Savienības nauda nepietiksies visām mājām, ir pilnīgi skaidrs. Tagad atliek tikai jautājums, kas būs, kādā veidā šo te finansējumu nodrošināt un kā izdarīt tā, lai tas finansējums tiešām būtu tik liederīgi izmantos. Un tāpēc es jums novēlu šodien klausīties ar abām ausīm un mēģināt saprast ar sirdi, ka tas ir variants, kādā veidā to var izdarīt, un daudzdzīvokļu mājas ir pelnījušas, ka tās tiek sakārtotas un tiek sakārtotas tieši ar to, ka enerģija tiek patērēta tieši tik, cik nepieciešams komfortam un ne vairāk. Un tāpēc, ja jūs skatījāties uz programmā jūs redzat, cik daudz foršas lietas jūs šodien dzirdēsiet no dažādiem cilvēkiem. Un, protams, kontaktējieties un jautājiet jautājumus, jo šis te pasākums ir domāts, lai jūs saprastu visu, kas ir nepieciešams, lai šīs te lietas notiktos tālāk. Lai tas nepaliek plauktiņā iemests, kā bija pasākums, kas no tā. Tāpēc es jums novēlu ļoti interesantu dienu. Un visiem novēlu saņemt atbildes uz jautājumiem, kas jums ir radušies. Paldies, Dagnija. Mēs aprīkosim Gerardu tūlīt ar mikrofonu. Yeah, that should work. Good afternoon, everybody. I will talk in English. I'm from Holland, and today I am sharing some of the Dutch dream we're working on, called Energy Sprong in Dutch, Energy Leap translated to English. Labdien, es esmu no Nīderlandes un es uzstāšos angliski un es pastāstīšu par tiem risinājumiem, kas ir pieejami pie mums. And this is a program that will change our industry. Šī ir programma, kas mainīs mūsu industriju. The first is, these are examples of our Dutch housing stock. We have about 7 million houses, single-family houses, panel buildings like here in Latvia. They're built in the 50s, 60s and 70s, and today they need a midlife renovation to replace windows and roof tiles and whatnot. Šeit jūs redzat, kā izskatās namu situācija Nīderlandē. Mums ir 7 miljoni māju, gan viendzīvokļu, vienu ģimeņu mājas, gan daudzdzīvokļu mājas, tāds kāds ir izplatīts Latvijā. Un viss šīs mājas tika celtas 20. gadsimta 50. un 60. gados. Tas nozīmē, ka šobrīd šīm mājām ir nepieciešama atjaunošana, jāatjauno logi, jumti un jāpadara šīs mājas dzīvotspējīgas. And if we would do such a renovation, we could look only at the value of today, but this would be silly because we renovate for 50 years and every year we burn energy to use these houses. And we burn a value of 13 billion euros every year polluting our environment. Taču šo māju atjaunošana ir jādara viedi, jo, ja mēs grasamies vēl 50 gadus lietot šīs mājas, jāpatur prātā, ka, lai tās lietotu, mēs katru gadu patērējam enerģiju un piesārņojam vidi par 13 miljārdiem eiro.
So that means that if we want to change this, we should look at a different way. We should look at more value drivers than only today, where it's maybe the construction based on the value of today, using only the technical solutions we see for creating that value. Tādēļ ir jāmeklē citi alternatīvi veidi, kā var atjaunot šīs mājas, orientēties uz paliekošām vērtībām un jauniem risinājumiem. We should look at total cost of ownership over the entire lifetime of 50 years. And if we do that, we should use the entire product cycle, including the costs of using the houses, but also the waste and recycle. Un tādēļ ir nepieciešams noskaidrot, kādas ir īpašuma izmaksas visa šī īpašuma dzīves cikla laikā. Gan tās izmaksas, kas veidojas, kad jūs vienkārši izmantojat šo īpašumu, gan arī tās izmaksas, kas ir saistītas ar šī īpašuma uzturēšanu. That means that we have to build additional competences. We have to build in business administration, and we should start from the first development. If we do that and we integrate the competences to look at the real value, including the use of energy, we come to different solutions. Tādēļ mums ir nepieciešams attīstīt papildus pārvaldes kompetences, lai mēs varētu saskatīt, kādas ir īstās izmaksas, un šādi mēs varam noformulēt jaunus risinājumus. So it's about the total cost of ownership, not only the renovation cost of today, but we should include all costs of maintenance and energy to use the building over the entire time that we use it, 50 years in our Dutch case, and including all costs, taxes, finance, everything. Tādējādi pilnas īpašuma izmaksas, tā ir ne tikai īpašuma tirgus cena, bet arī visas enerģijas izmaksas 50 gadu laika posmam, visi nodokļi un saistītie izdevumi. And then if we would use a net present value calculation or compute how much money this would be needed to renovate and use, then actually we will see, what we see in Holland is that renovation to energy neutral is even cheaper than using fossil energy and polluting our environment. Un tādējādi, ja jūs veiksiet attiecīgās aplēses, jūs redzēsiet, ka atjaunot mājas, lai tās funkcionētu neitrālā enerģijas patēriņa režīmā, izmaksā pat lētāk nekā izdarot to ar tradicionālām metodēm. So that means that instead 40% of our houses are rental houses owned by public housing corporations, and instead of paying rent and a utility bill, we will pay rent and an energy plan. The energy plan is invested by the housing corporation to do the additional investment and to make the houses net zero energy over 1 year. 40% no namiem ir tā saucamie īres nami, kur tiesības pieder sabiedriskām organizācijām. Tādēļ pēc jaunās schēmas jūs vienkārši nevis maksāsiet īres maksu jūsu apsaimniekotājiem un enerģijas rēķinu attiecīgai iestādēji piegādātājiem, bet gan izmaksas par enerģiju ietilpst jūsu īres maksē un tās tiks izmantotas, lai sektu enerģijas patēriņu plānu. And that will create, if we want to build a dream, we want best guarantees, including energy guarantee. We want actually renovations to be as short as possible, to have less disturbance. It should be affordable, and it should have a good and impressive look. If we do that, then we can change our housing stock. Ja mēs vēlamies uzcelt sapni, tad mums ir jāmeklē tādi risinājumi, kas pirmkārt ļaus mums iespēju atļauties šīs mājas, lai mēs varam tās izmantot, un tas būtu mums pa kabatai, un lai tās mājas arī izskatītos labi. So, guarantees and then economies of scale, setting the right conditions for the change of the industry will lead to lower prices and better quality. Mēroga ekonomika un garantijas, tas viss ir nepieciešamo nosacījumu klāstā, lai mēs varētu piedāvāt šī brīža situācijā atbilstošu risinājumu. But for that, we also have to work in a different way. This is an organization graph of how the building industry is organized.
There are so many players, all selected on lowest price, all making a unique project over and over again. This will never work. Bet mums ir jāsaprot, kā šobrīd strādā celtniecības industrija, jo mums ir jāvirzās citā virzienā. Šobrīd celtniecības industrija ir ļoti daudz iesaistīto pušu, un viņi visi strādā, lai nodrošinātu pakalpojumu par viszemāko cenu. We should create a different playing field for the industry so that it can really adapt, and based on the demand of the customer, it can build an offer. We should make it more industrialized. Tādēļ mums ir jāmaina spēles noteikumi, lai celtniecības industrijas uzņēmumi piedāvātu tādus risinājumus, kas atbilst patērētāju vēlmēm un izstrādātu citādus profilus, citādus piedāvājumus. And to do that, the first major event in 2010 was a Green Deal, in which 10 public housing corporations agreed with 4 big contractors that they would develop a scheme to renovate 11,000 houses as pilot. The deal of the scheme is that the houses should be renovated to energy neutral. The renovation should only take 10 days maximum, and the price at the end of the pilot should be 45,000 euros. Un viens no veidiem, kā to izdarīt, ir veidot pilotu projektus, kā piemēram 2010. Gada Green Deal projekts, kad Namnieku asociācija piedāvāja 4 firmām piedalīties konkursā, kura gaitā bija nepieciešams pārvest 11,000 namu par enerģijas patēriņa neitrāliem namiem, un projekta beigās izmaksām uz vienu namu vajadzēja būt 45,000 eiro apmērā, un katra nama atjaunošanai nevajadzēja izturēt vairāk kā 10 dienas. And with a successful pilot of 11,000, there would be a guaranteed order for additionally 100,000 houses. Un ja šie 4 uzņēmumi veiksmīgi izdarīs pārvērtības šiem 11,000 namu, tad viņi saņems papildus pasūtījumu 100,000 namu. This changes the entire way that constructions work. Instead of looking for the cheapest solution to make something they didn't think of themselves, now they are looking at the smartest solution to renovate house. Un tas pilnībā maina uzņēmumu pieeju tā vietā, lai meklētu lētāko risinājumu un vislētāk realizētu savu darbu. Viņi meklē gudrāko risinājumu. The houses are renovated more modular, more industrial. It's taken into components that we can build in factories instead of in rainy weather on construction sites. Tiek izmantota moduļu sistēma un atsevišķās detaļas tiek ražotas rūpnīcās, un pēc tam šīs atsevišķās komponentes tiek uzstādītas, nevis notiek darbi ārā visu laiku. Entire components are mounted in only few hours instead of people working there for days and days. Paneļi un komponentes tiek uzstādīts dažu stundu laikā, tā vietā, lai cilvēki strādātu ārā vairāku dienu laikā. This is one example of a energy, so the right side of the row is energy neutral renovated, the left side is the original. We put an entire coat around the building. Kā jūs redzat, pa kreisi ir sākotnējais variants un pa labi energo-neitrālā atjaunošana. Mēs faktiski apģērbām šo māju tādā kā metālītī. And what we've seen in the pilot, that over the last 4 years, the price reduced from roughly 150,000 to at this moment roughly 80,000, so almost 50%. Un šo 4 gadu laikā varēja novērot, ka izmaksas samazinājās no 150,000 līdz aptuveni 80,000 eiro par māju, kas ir par 50% zemāk. And where the first took few months, a couple of years ago it took 2 weeks, today we can renovate in 2 days. Pirms dažiem gadiem mēs atjaunojam vienu māju 2 nedēļu laikā. Šobrīd mēs to varam izdarīt 2 dienu laikā. And the best way to show you how this works is by
showing you this movie. Un labākais veids, kā jūs paši varat to ieraudzīt, ir The noskatīties mūsu link filmu. should work, but it does not. Let's push the movie. This video will show you how one single house is renovated in 2 days. Šajā video jūs ieraudzīsiet, kā vienu māju atjauno 2 dienās. I will put some text. We can do this because it's all pre-manufactured. Mēs varam to izdarīt tāpēc, ka viss jau tika saražots iepriekš. The entire building is digitized by using these instruments. So we have for each building exact measurements, exact drawings up to the millimeter. Katrai ēkai mēs veidojam konkrētas skices, kur viss ir precīzi izmērīts līdz milimetram. So that will enable us to pre-manufacture, but also to put on the mounting bolts a day before, exact again to the millimeter. Digitālās tehnoloģijas ļauj mums saražot nepieciešamās komponentes un precīzi uzstādīt armatūru. After the first day of renovation, the house is prepared, and then they will install the components. Kad māja ir sagatavota, tad nākamajā dienā uzstāda nepieciešamās komponentes. All these components are made in a factory, and on the construction site, it's almost like building Lego. Viss šīs komponentes un paneļi ir ražoti rūpnīcā, un kad jūs esat jau uz vietas, tas ir tā kā būvēt no Lego klucīšiem. All components, even the white shaft on the left you saw was the heating system. Every component is pre-installed. Viss komponents ir sākotnēji uzstādīts. Here you see the roofs. Within a matter of 1 hour, we renovate the entire roof. 1 stundas laikā mēs uzstādām jaunu jumtu un pilnīgi atjaunojam to. Because of the use of pre-manufactured materials who are made in a factory, the quality is far higher and the price will be lower. Tā kā visas šīs detaļas tika iepriekš ražotas rūpnīcā, tad izmaksas ir zemākas, bet kvalitāte ir augstāka. And with this renovation, look at how thick the insulation is. The house is not only protected against the elements for the next 50 years, but the energy demand will be reduced by 50%. Un paskatieties, cik bieza ir šī siltumizolācija. Māja ne tikai kalpos nākamos 50 gadus un patērēs mazāk enerģijas, bet arī prasīs mazāk enerģijas tās uzturēšanai. There will be a remaining energy use. Of course, we need hot water. Of course, we need heating. And in these houses, even in Holland, you need air conditioning because it's so well insulated that in summertime it will get too warm inside the house. Protams, jums joprojām ir nepieciešama apkura un karstais ūdens, un ir nepieciešama arī ventilācija, jo pat Holandē vasarai ar šādu siltumizolāciju būs tik karsti, ka būs nepieciešams veidināt. So, next to the measures to decrease energy, this house has a solar PV, solar electricity roof, which produces enough electricity over the year to generate all energy this house will need. Un tādēļ uz jumta ir uzstādīti saules enerģijas paneļi, un šādi tiek ģenerēta papildus enerģija. So, this looks like science fiction, but the future actually is here today. This is changing industry in only 4 years. We are at the start. Thank you. Tas izskatās pēc zinātniskās fantastikas, bet mēs to piedzīvojam jau tagad. Paldies! Paldies Gerardam par zinātnisko vai jau ne fantastiku, bet par realitāti, kas ienāk mūsu ikdienā jau šodien. Jautājumi, acīm redzot, būs uz diskusijas beigām.